Atvainojiet. Ar savu instrumentu, ar savu spēlēšanu varbūt esmu ieinteresējis muzikas akadēmijas studentus, pasniedzējus, tie brauc pie manim, kas sākot, mēs kopīgi apsekojam šo instrumentu, nu, īpašniekus un pašus instrumentus vēl, viņi pa bēniņiem, par pagrabiem, kur vēl tā, esam jau pie simta atraduši, bet spēlētāji pa visu Latviju esam vēl divi. Vairāk nav. Tūjā, meža ielā. Pagaidām nemācās. Nu, esam atraduši kontakts ar igauņiem, igauņi būvē. Igauņiem interesē. Igauņiem būvē. Man nepaņem līdz bildi mājās, kur igauņi ir savākuši savus spēlētājus. Instruments viņi izgatavo jaunas, tas tad citu. 62. Vienā. Viņiem bija pagājušā gadā, divgadā pagājumā, salidojums 22. jūlija, un mēs aizvācam 28. jūlija pie viņiem. Nu, viņi brauc pie mums, sakal, tie, no, respekt, jūs sadarbība notiek. Paldies, jūs ar dziedāt, bet jūs ar tik daudz spēlēt, ja varbūt, ka jūs kaut ko varat vēl... Piedziedāsim. Stabulīt tirku vēl Sākotni ir aprakstījuši visas instrumentus, ko mēs esam atraduši vairāk vai mazāk. Un ir nu, ļoti daudz un dažādi pētījumi, arī divi viņu diplomdarbi mājas, kas sagot, ko viņi aprakstījuši. Ar instrumentu spēlēts ir ar vienu, apmēram 10-15% no gadījumiem, ar diviem jau ir vairāk. Pamatā ir spēlēts tā, kā man ir tagad tā kompānija. Viole, cītara, bungas pamatā. Nu, vēl ir bijuši klāt tur klārnetes, tur gitāras un kaut kas tāds un tā tālāk. Bet, nu, viens ir mazākumā, kas jau būtu vienu. Gribas vēl kaut ko klāt, ne? Thank you.
paldies, ka patikties. Ne, mēs tikko iespējams. Tā laikā. Vai dzēja, vai zvakar jums būt pie mums? Ne tikai vakar. Ziniet, atklāt sakot tā, man nākošā sestdiena jābūt trijās vietās. Jā. Trijās vietās, nu pasakiet. Nu jāsāk klonēties. Jā, vienīgais jā. Jābūt ir Tūja, jābūt ir Limbažas, jābūt ir Bauskā, kas sakot aicinājums. Nu tā kā, nu pats ir, rati šie instrumenti ir un rati tie. Ā, būs jau palīgi, jā. Būs. Nu pat riktējām, nu pat būs. Ievis viens, ievieni. Jā, mans brālis spēlēja Ieviks, kas saka, nebo Mīvalī. Un viņa draugs Ēriks, nebo Ieviks spēlēja Ieviks. Nu labi, es domāju, ka pietīks arī, jo. Ūdens rodas. Paldies, tulītas. Ūdens rodas vēl varētu uzraukt. Diezinu. Ne? Tāds slapi gabali. Nu, vajadzētu. Būs arī tas kādreiz. Nu, tad kādu citu, bet līdzīgu. Pasakiet man beigās video tik jūs vārdu. Valdis Andersons. Liels paldies no Tūjas, ja? No Tūjas. Varēm.
Jā, redziet, ar ko atšķirās instruments no līdzīgiem instrumentiem, no akordeona, jā? Akordeonam jūs nospiežiet podziņu, un tur viņš ir, bet man ir viena podziņa, un kā vēl tā skan, kas sakot, un zāri vien skan uz otru. Tas tā kā ir mūdzīgā, jā? Nu tā kā mūdzsermiņa principi, izgatavot viņa, izgudrotam, un izgatavot vīnē, no vīns uz... uz Vāciju, un tā no Vācijas ienākuši instrumenti šeit, un viens no pirmajiem un būvētājiem, kas sakot Augusts Cieviņš, kas dzimis Aumeistaros, es zinu, varbūt es tādu vietu kaut kur, ja tā no Aumeistariem uz Valmieru pārcēlies, Valmierai atstājis darbnīcu, tāds zvērs, meistars zvērs, kas ir šo instrumentu ir gatavojis speciāli, kopīgs veikals viņam ar zvēri bijis, un vēl, un tad pats pārcēlies uz Rīgā, Krišana Baronielā 52. Pats es biju vēl kādreiz pie viņa, viņš pats bija miris 57. Gadā, un es biju kaut kur 60. Gadu sākumā, mamīte dzīvoja viņam kundzi. Nu, 15 kvadrātmetri tā istabiņa bija, divas klavieres tur biekša, divas taktas, un viņa teica, zēni, izvāciet manu pagrabu. Es aizdodos pie viņas pēc cita stīgā un tam tapiņam, ne? Izvāciet man ermuņikas, man ir pilns pagrabs ar ermuņikam, un mans draugs izvāca. Un atveda pie sevis mājās ermaņikas, kas bija savāktas ieviņam remontēšanai. Un tur arī bija vācu ermaņikas, un pat, man liekas, tas Austrijas ermaņikas un tā tālāk. Un tagad, kad es 4 gadu atpakaļ iesāku ar šo lietu nodarboties, es iebraucu tagad pie drauga, draugs ir miris, viņa meita saimnieko, es saku, viņa patreiz nes no bērņiem zemi un uz uguns, kur dedzēja. Ārprauc, nu kaut kā, tad es 7 izglābu atvedu mājās, man vēl tās ar visām. Vācu šiltē, visu, kas saka, Austrijai izgudrot un nosaukt akordeonu, es kāpēc. Akordeonu, un arī šilts visu akordeonu. Un tikai tad ir akordeonu cilvēcība, redzot, salcēs. Nu, tā tad 7 stāzēs izglābu, nu, un tad arī jau man kundze teica, ko tu vēl te mājas tāds, nu, putrījums nokūpējuši, kā pagrēt kaut kur, nu, tādi. Tagad jau pati sāk jau jūs, ka spēlēs skan un brauc var līdz šeit. Palīdz. Kas tie pa krāmiem? Kas tie pa krāmiem, jā. Vat tā tas ir. Labi, paldies par kompāniju, paldies par palīdzēšanu, kas saka, paldies. Mīši, paldies jums un garu mūžu. Paldies, lai jums ar labu.